Re, viss ēters ir te! Mēs jau ziņās vēstījām, ka apvienība, partija apvienība attīstībai par vakantiem iekšlietu ministra amatam virzīs valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienas priekšnieka vietnieku Kristapu Eklonu. Un šorīt mēs esam ar viņu arī sazinājušies. Labrīt! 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 Jā, no sākumā noteikti jautājums par to, kas bija, kad tikāt uzrunāts no attīstībai par kā iespējamais iekšlietu ministra kandidāts un kas ir tie jūsu argumenti, kādēļ esat piekritis šim amatam? Tika uzrunāts sestdienas izskaņā, un praktiski jā, visas brīvdienas pagāja šai procesā, lai pieņemtu lēmumu par to, ka, ka man jā, ir pienākums kaut ko darīt. Pavisam nesen aicinājums. Kādēļ piekritāt tik īsā laikā, teiksim, kā jūs izsvērāt tos visus plusus par un pret? Tā kā man ne tuvos, ne tālos plānos līdz šim, dalība politikā nebija, tad praktiski viss tas pamatojums ir tikai dziļi un vienīgi profesionāls šobrīd. Jā, kā jūs redzat to savu darbu? Skaidrs, ka tas šobrīd ir tāds pagaidu termiņš, bet kam esat gatavs, kas būs jāpaveic? Droši vien ir jau vairāk vai mazāk skaidrs. Ja es saprotu situāciju, kādā šobrīd ir vispār kopējo situāciju valstī un konkrēti iekšlietu ministrijā, un ir skaidrs, ka šī tik īsa laika periods ir izaicinājums, kur politiķiem varbūt tas arī ir iemesls, kāpēc tika uzrunāti profesionāļi. Ko es redzu, kas īsajā laikā, es galvenais, kāpēc arī piekritas, galvenais arguments bija, zinot par manu satraukumu par kopējo situāciju, konkrēti ugunsdzēsības dienesta attīstībā, bet kopumā iekšējās drošības un iekšlietu ministrijas jomā, pārliecība, ka neapstāsies tās lietas, kas ir iesāktas un turpināsies, un ne tikai turpināsies tie visi iecerētie darbi, bet tieši no savas puses, no profesionālas puses maksimāli sniegt informāciju situācijas raksturojumu iekšējā drošībā un iekšējās drošības nozīmību un lomu tieši šā brīža apdraudējuma fonā. Tīri teorētiski, ja mēs skatāmies jau mazliet tālākā nākotnē, ja sagadītos tā, ka jums būtu iespēja un piedāvājums turpināt būt iekšlietu ministra amatā arī pēc vēlēšanām, vai jūs apsverat tādu iespēju, ka vismaz nav izslēgts, vai varbūt jūs zinat, ka jā, jūs gribētu piekrist? Laikam par šo būs tiešām pilnīgi viennozīmīgi varēšu runāt kaut ko un minēt tikai pēc mēnešiem 3-4, tā ka būšu saprats, kas tas ir īsti pēc būtības darba. Par darbu mēs redzam, kā tas viss noteikās no malas, bet tā ir būs iespēja visu to ietekmēt un iesaistīties klātienē. Kāds būs manas pārdomas un sajūtas, tas noteikti veidos arī to pozīciju, kāda varētu veidoties rudenī. Šobrīd noteikti ar tik tālu nedomāju, pagaidām man ir konkrētāk īsāki uzdevumi, konkrēti mērķi, ko vēlos turpināt, īstenot un sasniegt. Kā jūs redzat tādu kopējo iekšlietu nozares darbinieku, arī pārstāvnieku, teiksim, atbalstu jūsu kandidatūru šim amatam? Es zinu, ka no savas pieredzes, ka vienmēr ir nāca ministrijas vadībā cilvēks, kas bija pazīstams un ar ko bija jau kaut kāda kopēja valoda, vēl jau vairāk, ja ir bijuši kopēji darbi, tad vienmēr ir bijis vieglāk sastrādāties. Tas arī tas galvenais iemesls, kāpēc mēs noteikti runāsim daudz vairāk par kopīgām mācībām starp institucionālām un tieši dažādu krīžu pārvarēšanā, jo ir nepieciešama šī sazoba, šī sadarbība un uzticība vienam par otru. Tāpēc tieši no šīs skatpunkta skatoties, es domāju, ka potenciāli veidosies man laba sadarbība ar visiem maniem kolēģiem vēl šodien. Un vēl noslēgumā, vai jums bija saruna arī par to, ka varbūt iespējams kaut kad vajadzētu arī stāties partijā, partiju apvienībā, vai jūs esat arī par to domājis, vai jūs būtu gatavs arī šādā veidā iesaistīties politikā? Līdz šim praktiski vispār par šo nav runāts, un es pat nevēlos šobrīd par to runāt, jo man pašam nav absolūti vēl skaidra pozīcija, vai es to vēlos. Tāpēc pagaidām es nāku, turpinu īstenot savu profesionālu pienākumu. Es to esmu, domāju, godam darījis 33 gadu garumā idejas
no sirds un idejas vārdā ugunsdzēsības un glābšanas dienestā un šobrīd redz savu jaunu izaicinājumu nepieciešamību to turpināt darīt ministrijā, lai neapstātos viss tas, pie ko mēs esam šodien sasniegt.